Čau, draugi! Šis nav stāsts par airsoft, par outdoor, par zemūdens medībām vai par jebkuru citu aktivitāti, ar kuru es aktīvi nodarbojos vai filmē, bet man kā video blogeram tas ir ļoti svarīgi. Atgadījums notika nesen, kad notika Vislatvijas talka. Es ar savu veco GoPro 5 Cision kameru devos ūdenī, lai attīrītu Daugavas tilpni, kā jau jūs paši redzējāt iepriekšējās video. Tad tā nu sanāca, kad vecā GoPro kamera atteicās ar manim sadarboties, iespējams neizturējis lods, bet lēcā iegāja iekšā ūdens. Protams, nekavējoties devos LMT, Latvijas mobilais telefons, atdot kameru, lai uz garantijas pamat veica remontu. Servisa centrs pieņēma ātru lēmumu, pārbaudot kameru, piešķirt klientam, tas ir man, jaunu GoPro 5 Cision kameru. Esmu šo kameru jau saņēmis uz rokām. Man ir svarīgi, lai man būtu kamera, lai es varētu jebkurā brīdī kaut ko nofilmēt. Un es gribu teikt lielu paldies jums, Latvijas mobilajam telefonam, par šādu lēmumu, kad klientam tiek piešķirt jaunu kameru. Es tieši rekomendēju LMT, jo šī situācija, kad man tiek piešķirt jaunu iekārtu, nav pirmo reizi. Ir bijis iepriekš ar mobilajam telefonam arī, kad tiek telefons atdot uz garantijas remontu un automātiski tiek iedota tāda pati jauna iekārta. Ja jau kamera ir saņemta, jāpako viņu vaļā un jādodas kaut kādā aktivitātē, lai var uzfilmēt jaunu video priekš jums. Lai pateiktu lielu paldies Latvijas mobilajam telefonam, piežam šim video laiku un, protams, dalamies sociālās tīklos, lai arī viņi to redzētu. Un, protams, vislielākais paldies jums, ka jūs skatāties mans video, spiežat viņiem laiku un dalāties sociālās tīklēs, lai arī citi to redzētu. Tiekamies nākamais video ar jauniem kadriem no jaunas kameras. Ciao.